Nabags un bagātnieks, lasa Aidis Tomsons. Diviem kaimiņiem mājas itin tuvu kopā. Viens ir bagāts, otrs nabags. Reiz nabagajam piedzims dēls. Nevarēdams mācītājam par kristīšanu aizmaksāt, tas palien no bagātā kaimiņa 6 zeserus un apņemas 2 nedēļu laikā atdot. Pēc 2 nedēļām bagātais kaimiņš iet naudai pakaļ. Nabagais viņu ieraudzīs, pasteidzas gultā iegulties un pieteicis sievai, lai sakot, ka nomirs. Kaimiņš apskatās mirēju un aiziet. Bet pa brītiņam tas griežas atpakaļ, ielien klusu nabaga maizes kambarī un sāk kviekt kā cūka. Lai dievs nogriež, nu kaimiņa cūkas maize apēdīs, mirējis iesaucās, tad knaši paķer rungu un ieskrien maizes kambarī. Ušārā, uš! Bet bagātais smieklis valdīdams atbild, labdien, nelaiķi, kā klājas viņā saulē? Nu, tālu arī bija tev ko braukt, tādēļ manas zeseres būs ceļā izdevs. Šodien viņas arī neprasīšu, lai paliek vēlas 2 nedēļām. Nabagais saprot šādu valodu, nokaunās un nesaka nekā. Pēc 2 nedēļām nabagais izrok kapsētā kapu, ielaiž zārku un ieguļas pats zārkā. Tad pavēls ievai visu bedri ar skujām pielikt, un tikai plānu kārtiņu zemes pabāstīt, lai nenoslāptu. Ap vakaru bagātais klāt pēc naudas. Sieva bēdīgi raud, ka nu vīrs patiesi nomirs, ja neticot, lai ejot kapsētā raudzīt. Aiziet uz kapsētu. Jā, liekas gan kā aprakts. Labi, lai nu dus, kamēr piecelsies, bagātais mierina sievu un raida tik uz māju, bet pats paslēpa paliek pie kapa un karpīdams, Mauro kā vērsis, kaut kā vilks, rūts kā lauva. Nomirējuši tādu troksni dzirdēdams, sabīstas un domā, ka viņu dzīvu apēdīs. Pieceļas un bēg. Bet bagātais saķerais skaustu sacīdams, brālīt, tā nav labi. Ja 6 zeseri nav, lai paliek vēl uz 2 nedēļām, bet slapstīties nevajag. Paiet atkal 2 nedēļas, bet tā pati nelaime, kā nav, tā nav naudas. Nabagais nu atkal nozūd baznīcā, līķu pagrabā, ieguldamies vecā zārkā. Bet bagātais šī reizē paņem maizes kuli un domā aiz altāru klusi nogaidīt, cik ilgi šis tur gulēs. Atnāca pusnakts. Te slepena velve atveras un liels pulks vēlnu saronas, pagrabā naudu skaitīt. Nabagais to dzirdēdams uzsper zārkam vāku un izbiedē visas vēlnas. Vēlni aizmūk un atstāja lielu naudu šķupu pagrabā. Ak, kad nu būtu mans kaimiņš tuvumā, tad atdot savu parādu un vēl pusi no čupas. Kaimiņš tūdaļ paver pagrab durvis un saka, šajā vesmu. Labi, kā atnāci, bet ar ko naudu izmērīt, nabagais žālojas. Redz, kur viena cepura bagātais iesaucas un norauj vēlnam, kurš ziņkārīgi atpakaļ atlīdis, cepura no galvas. Valns aizskrien klubdams, krizdams bez cepuris. Uz māju ejot bagātais kaimiņš saka, tev, brāli, laba sirds, jo atdevi tūdaļ zeseres un vēl pusi no dabūtās naudas. Man laba sirds, bet tev naģīgs prāts. Ja nebūtu tu pēc zeseriem tā dzinies, es nebūtu slapstījies un vēlnus aizdzinis.